Čehoslovākā, šeit Gypsy Legacy izstādē, Digital Art House, kur māksla atdzīvojas. Šī pasaule tiek atklāta pirmā Romu mākslinieka un dzejnieka Kārļa Rodeviča darbadē. Iespaidi, emocijas, asaras, daudz siltuma, milzīga traģēdija, atdzimšana un spējas skatīties uz priekšu, iet uz priekšu, neaizmirstot tas, kas ir noticis, bet neraudot. Pirms 20 gadiem mēs atklājām izstādi, Maras gars vienmēr ir brīvs, kopā ar Kārļa Rudeviča gleznām. Mēs ļoti gaidījām viņu uz atklāšanu, bet, diemžēl, jau veselības problēmas neļāva ierasties. Un tieši tajā laikā, kad izstāde vēl bija skatāma, viņš aizgāja mūžībā un mēs izstādi pagarinājām. Un tagad man ir tāda sirreāla sajūta, ka ir pazuduši šie 20 gadi, un es atkal redzu gleznas, un viņas pat ir atdzīvojušās, jo tieši Kārlis Rudeviča ļoti rūpējās par kultūrvēsturisko, par to, lai arī cilvēki zinātu par Romiem Latvijā. Šodien ir ļoti, ļoti svarīga diena, ka mēs viņu atceramies. Ļoti patīkam, jo man Kārlis bija pazīstams jau no 90. Gadu sākuma, kad es iepazinos arī ar Normundu un ar lielu prieku es šovakar atnācu šeit un tas, ko redzēju, es biju jau daudzam gleznam biju iepazinies jau, bija arī mēs kaut kur kādus 20 gadus apakaļ izstādi bija, kur ar viņu piedalīšanos Kārs vēl bija starp mums. Tā kā ļoti, ļoti patīkam ir būt šo cilvēku vidū. Nu šeit vien var just gan Romu garu, gan Roma estētiku, tad kaut ko unikālu, ko nevar sastapt katru dienu uz ielas. Ja, un tāpēc domāju, šis pasākums ir ļoti vērtīgs. Ja, un ļoti vērtīgi ir tajā piedalīties. Es esmu ļoti tuvu pazīstama ar šo šādu veidu mākslu. Un arī mūsu kolēģi ļoti daudz arī ieguldījuši šīs izstādes tapšanā. Tāpēc es esmu šeit, lai atbalstītu mūsu dompiedrus. Меня зовут Анетта, я из Эстонии, мы тоже из цыганской общины, и мы очень дружны с семьей Норманда, с его прекрасными дочерьми, с супругой, и счастливы быть на этом мероприятии, потому что в такие моменты, когда я вижу, чувствую, слышу, вижу работы людей своей нации, в этот момент меня переполняет гордость от того, что я цыганка. Я очень счастлива, что у нашего народа есть такие талантливые, прекрасные люди, которые несут эту культуру, красоту, свет. И у меня, конечно же, просто впечатления, они настолько волнительные, что мы действительно были готовы приехать, сделать эту дорогу, чтобы напитаться этой красотой, соединиться со своим народом. И мы очень счастливы, что мы здесь и благодарны этой прекрасной, творческой, удивительной семье. И я очень счастлива, что мы дружны. Дай Бог вам здоровья, сил и благополучия. Благодарю вас. Man arī ir ļoti tuva šī kultūra un vēlme izprast ar vien vairāk un vairāk, jo man liekas, ka Latvijā šī ir visa, varētu teikt, tāda slēgtākā kultūra, par kuru ļoti maz zinām, par kuru ļoti maz runā, jo tas ir kaut kas savādāks nekā mums latviešiem kultūra. Un tie ir cita ritmi, tā ir cita enerģija, un tas ir tas, kas arī pievelk